Šīs dienas pirmais sižets varētu liecināt par tādu pavasarīgi svaigu un arī aktuālu pieeju dzīvē. Proti ļaudis, kurus jūs redzēsiet, nodarbojas ar tādu nopietnu resursu ekonomiju. Proti, nevis brauc katrs ar savu auto, bet gan cenšas kooperēties. Kaut gan ļoti iespējams šāds burziņš viņam gluži vienkārši sagādā prieku. Ja sastrēguma stundā paskatāmies, cik cilvēku sēž katrā mašīnā, visbiežāk nākas secināt viens. Latvijā reti, kuram ienāk prātā, ka varētu savu ceļu dalīt arī ar kādu citu. Tiesa, to varētu veikt vien tie cilvēki, kas ar mieru upurē daļu no personiskajām vērtībām resursu taupīšanas vārdā. Braukt vienam tajā mašīnā galīgi nejēdzīgi īstenībā. No ekoloģijas viedokļa, no ekonomiskā viedokļa. Tomēr tā mašīnā ir 5 vietas. Un, ja es tās vietas neaizpildu, man kaut kā sirdsapziņa visu laiku urda, kāpēc man tās vietas ir tukšas. Sava auto dalīšana ar citiem popularitāti sāka gūt 70. gados. Pamatideja bija taupīt degvielu, kas deva gan ekonomisku labumu, gan arī ieguldījumu cīņā pret globālo sasilšanu. Vācijā šobrīd darbojas pat īpašs līdzbraucēju dienests, kura operators palīdz satikties braucējam ar pasažieriem. Cilvēks kaut kur vēlās braukt, viņš piezvan uz šo dienestu, saka, braucu uz turieni un turieni, tad un tad. Man ir mašīnā 3 brīvas vietas. Un tas, kuram vajadzētu aizbraukt, attiecīgi zvana un arī piesakās, ka gribu nokļūt no punkta A uz punktu B. Un arī, un tad operators, kas ir šajā te dienestā, ir tas, kas sakoordinē viņus. Tā maksa ir stipri simboliska. Vācijā tam, vismaz pirms dažiem gadiem bija valsts atbalsts, teiksim, tam pašam dienestu uzturēšanai, jo galu galā valsts ir ieinteresēta transporta piesārņojuma samazināšanā, un tādēļ arī, ir zināms valsts atbalsts. Sveicināti, jūs kurienies braucat uz Rīgu? Tad jau varbūt pa ceļiem. Šīs kustības dalībnieki izmanto savus privātos auto. Arī mašīnu uz ceļu paliek mazāk, jo tā vietā, lai 4 cilvēki brauktu ar 4 spēkratiem, visi draudzīgi satilpst vienā. Tomēr Latvijā pagaidām šo ideju nav izdevies ieviest. Mēs pat mēģinājām tādu ieviest, taču toreiz, varbūt, ka tas nebija īstais laiks. Tas bija 90. gadu sākumā un mums īsti neizdevās. Bet es domāju, ka vienkārši nebija īstais laiks. Tagadējos laikos, kad ir inflācija, benzīna cenas, tad es domāju, ka tas varētu daudz veiksmīgāk uzsākt savu darbu. Noteikti tas varētu darboties, es redzu tās vietas, kur vispirms es būtu pie augstskolām. Internetā atrodams bezgalīgs daudzums lapu, kur cilvēki dažādās pasaules malās piesaka maršrutus, mēģinot rast līdzbraucējus vai tieši otrādi – mašīnu ar šoferi. Latvijā tāda ir tikai Celteka LV, kas, lai gan darbojas jau kopš 1999. gada, tomēr pagaidām gūst niecīgu atsaucību. Lai saskaņot šīs lietas, atveram mājaslapu www.celteka.lv, un tur ir redzams uzreiz, ja kāds tajā virzienā brauc, ir sarakstīns, tie pirmie kaut kādi 5 parādās sākuma lapā jau, un tad tālāk ir, var, pieteikt savus braucienus, es braucu tur un tur, tajā un tajā laikā. Pats Aivars regulāri katru nedēļu braukā no Madonas uz darbu Rīgā. Šādā veidā viņš arī iepazinās ar savu kaimiņu Dmitriju, kurš pieturēja un piedāvāja aizvest. Tagad viņa ceļu uz Rīgu dala regulāri. Parasti tiek braukts ar Dmitrija mašīnu, bet benzīna nauda dalīta uz pusēm. Ņemt līdzbraucējus izrādās tiešām ir izdevīgi. Mums laikos degviela dārgāka palikusi un ļoti dārgāka, kā bija iepriekšējos gados, un tad vienkārši izdevīgāk kādu paņemt līdzi. Viens pats braukt uz Rīgu un atpakaļ, sanāk 320 km, tur ir 330 kaut kur 22 litru degvielas. Pareitiniet, cik tas naudā, un ja vēl kādi 3 braucēji. Piemēram, ja autobus maksā 3,50, tad, piemēram, katrs pa 2 lati iedot, tas jau 6 lati. Dmitrijs līdzbraucējus meklē regulāri. Un ne tikai Ceļtekas mājaslapā, bet arī citos portālos. Es, piemēram, rakstu čau vai kā tur braucu pirmdienās uz Rīgu 5 un piekdienās atpakaļ. Piemēram, 5 arī. Meklēju līdzbraucējus, varu paņemt 2-3 cilvēkus. Es uzrakstu vēl lētāk nekā ar sabiedrības transportu.
piemēram, uzrakstu, ka pa 2 lati tur no Madonas līdz Rīgai. Kāds noteikti teiks, ka tikpat labi var arī stopēt, un tādā gadījumā nemaksāt šoferītim neko. Tomēr Ieva, kas ir stopētāja ar 20 gadu pieredzi, saka, ka labprāt nestāvētu uz ceļa un atrastu mašīnu jau laicīgi. Īstenībā tas ir arī mazlietiņa servis, ja tātad man tas ir zināms, nevis es izēju uz ceļu un es jau nezinu, cik ilgi es tur stāvēšu, vai pusstundu, vai 10 minūtes, vai gadās arī citreiz stundu, vai tas ir vējš vai lietus. Un tā ir, es uzskatu, ka tā ir ļoti laba ideja, jā. Taču, kamēr šāda servisa Latvijā vēl nav, Ieva dod noderīgu padomu no savas pieredzes tiem, kas joprojām stāv ceļa malā ar paceltu roku. Nekādā gadījumā neteikt, līdz kurienei man ir jābrauc. Es parasti jautāju, līdz kurienei jūs braucat, ja? Un saku, man tas ir pa ceļam, vai jūs varētu mani paņemt savā mašīnā. Jo ja šī situācija tiešām veidojās, kad es jūtu kaut kas nav labi, es jebkurā brīdī varu pateikt, nu vai tur notēlot vai kas, un pateikt, lūdzu atturiet. Jo vienreiz man bija tāda situācija, kad es stopēju ar savu mazo meitiņu, un es iekāpu tālbraucēju mašīnā. Nu, es jūtu, ka šoferis ir ierēbis, jā, bet es nevaru saprast, cik lielā mērā. Viņš visnotaļ ļoti pozitīvs ir. Viņš runā ar mani, tērzē rokas pa gaisu un skatās uz mani un ne uz ceļu tajā brīdī. Un man ir tā ļoti neomolīgi. Un tad es, protams, apskatījos tādu izdevīgu vietu, kad es teicu, lūdzu, apturiet. Jā, viņš bija šausmīgi pārsteigts. Jūs jau gribat kāpt laukā. Un tas arī bija tas moments, es domāju, ļoti jauki, ka es neesmu pateikusi, līdz kurienei man vairāk. Noteikti allaž būs nemazums cilvēku, kas pat piemaksās, lai vien varētu baudīt ceļu vientulībā. Taču tiem, kam patīk kopā braukšanas burziņš, būtu vērts lieku reizi iegriezties kaut vai portālā Celteka LV. Tagad modē ir vārds stilīgi, tad es varētu teikt, ka varētu tā kaut kā iemācīt cilvēkiem, kad nav stilīgi braukt vienā mašīnā.